Raišņa, pārstāvu Centrālu finanšu un līgumu aģentūru. Droši vien, kā Žīvanam kungam tik jautri un saldi stāstīt nesanāks, virzīšies atpakaļ birokratiskajā procesā, bet ceru, ka prezentācija būs noderīga kā ceļvedis, kur meklēt un pie kā vērsties ar savām idejām un projektiem. Centrāla finanšu līguma aģentūra Centrālā ir šajā domāšanas periodā vienīga sadarbības iestāde. Ko tas nozīmē? Tad Centrālā ir vienīgā, kura pieņem projektu iesniegumus, vienīgā, kur projektu iesniegumus vērtē, slēdz līgumus ar finansējumu saņēmējiem, administrē, kontrolē projektu īstenošanu un pēc veiksmīgā rezultatīva projektu īstenošanas izmaksā fondu atbalstu. Sistēmā arī iedalās atbildības iestādes, tās ir nozares ministrijās, ministrijas un valsts kancelē, jo projām ir finansējums saņēmējs, kurš izpilno projektu. Finanšu ministri vai kā vadoši iestāde valsts kase. Un, ja mēs runājam par funkcijām, tad CEPLA, kā jau minēju, administrē projektu, finansējums saņēmējs veiksmīgi, kvalitatīvi un rezultatīvi izpilno projektus. Un atbildības iestādes ir ministrijas izstādā mūsu kārmenta noteikumus, bet ir nosacījumus, kritērijus, lai finansējumu saņēmēju zinātu, kādi ir nosacījumi konkrētajā programmā. Kas mainījies šajā planošanas periodā, kā jau minēju, būtiskākā izmaiņa ir tāda, kā centra lai palikusi vienīga kā sadarbības iestāde, bet jebkurā gadījumā jau projām uz skatuves ir Glija, VIA, MVA. Tie ir mūsu finansējumu saņēmēji, Altums, kompetences centri, nozares asociācijas un komersanti. Jūs varat redzēt, kā komersanti ir divos līmeņos, respektīvi komersanti var slēgt līgumus ar CEPLA atsevišķais programmās, un tad viņam ir piešķirts status finansējumu saņēmējs. Finansējumu saņēmēji īsteno projektu un noslēgt līgumu ar CEPLA visas attiecības mums ir starp CEPLA un komersantu. Bet komersantiem šajā planošanas periodā ir arī iespēja būt kā sadarbības partneriem finansējumu saņēmējiem, piemēram, kompetences centriem palīdzēt īstenot projektu vai nu kā gala labuma guvējiem piedalīties vai nu LIA, MVA, VIA, Altuma projektā un būt labumu no īstenotā projekta. Runājot par cipariem, jūs varat redzēt, ka īpašies komersantiem attiecās pētniecības tehnoloģijas attīstību un inovācijas daļa ar 15% no visu finansējumu, kas ir piešķirts Latvijas šajā planošanas periodā, tai ir 4,4 miljārda eiro. Uzsver šajā planošanas periodā ir tieši uz inovācijām, uz jaunām idejām. Mēs nevaram ražot konfektes ar vecām metodēm, ar vecām iekārtām, izmantojot vecas receptes, jādomā inovatīvi, jāmaina sava domāšana un tās inovācijas jāievieš ražošanā. Un otrais bloks ir arī mazo video uzņēmumu konkurētspēja 7%, bet, kā es stāstīšu vēlāk, tad arī komersanti, kā labumā guvēja, var piedalīties arī citos sektoros. Šobrīd CFLA, ja mēs runājam par mūsu darbiem, izpludināja 82, līdz 1. novembrim bija izpludinātas 82 atlases, izvērtēt un apstudināt 156 projekti, noslēgta līguma 136. Šobrīd jūs jau redzējat MVU, jums arī šajā planošanas periodā būs mistiskie cipari GNU un de minimis, kas tas tāds ir. MVU, mikro, mazais, vidējais vai lielais uzņēmums. Tā ir uzņēmuma kategorija. Šim jāpievērš uzmanība, jo vairākas programmas, piemēram, neparedz atbalstu lielajiem komersantiem. Pie tam, ja komersants var startēt programmā, tad ir jāskatās atkarībā no statusa, no kategorijas. Ir pieejama dažāda atbalsta intensitāte.
pie tām, piemēram, uzņēmums Latvijā var strādāt ar 10 cilvēkiem, apgrozījums un bilance nav tik liela, tad viņš tā kā teorētiski viņš varētu būt mikrouzņēmums, bet ja uzņēmumu ārzemēs ir mātas uzņēmumi ir meitas citās valstīs, tad tie skaitās visu kopā, respektīvi mēs zinējam dzimtas koku uzņēmumu, un tad uzņēmums var kvalificēties kā lielais korporācijas. Kas ir GNU? GNU ir grūtības nonācis uzņēmums, respektīvi pirms saņemt atbalstu apstiprināt projektu, tiek vērtēta uzņēmuma iepriekšējā gada finansiālajā rezultāti. Pie tam vērtēt nevis tikai konkrētu uzņēmu rezultātu, bet atkal tiek ņemts vērā arī kā darbojas māte, māsas un visas koncerts kopā. De minimis ir valsts atbalsta veids. Dažas programmas, kaut gan tas ir ERA fonda līdzfinansējums, tiek vērtēts kā de minimis un visu gadu laikā de minimis veidā saņemtais atbalsts nevar pārsniegt 200 tūkstošus eiro. Un tagad īsim pavisam īsti, jo es saprotu, ka citi kolēģi ir pastāstījuši par programmām saistībā ar ekonomikas ministriju. Tad ir pieejami vairāki pasākumi, daļa no tiem īsteno LIA, daļa īsteno nozares asociācijas, kompetences centri un arī komersanti, bet tiešo jau var būt finansējumu saņēmējus un skaita līgumus ar CRFLA. Atbalsts jaunu produktu ieviešanai ražošanā, inovatīvās iekārtas atlase ir beigusies un notiek projektu vērtēšana, ražošanas telpu rekonstrukcija vai būvniecība atlase arī nostākusies un arī notiek projektu vērtēšana. Toties 21. Novembrī paredzēt sludināt atlasi saistībā ar uzņēmumu energoefektivitāti. Un atlase plānota līdz nākamā gada martam. Pa vidu noteikti būs CRFLA seminārs par projektu iesniegumu sagatavošanu. Par to jūs varat arī sekot līdzi informāciju CRFLA manais lapā. Un arī vēl viena programma, kas ir paredzēta komersantiem, ir centralizēta siltuma apgādes veicināšanas programma. Šobrīd ir izstrādāta ministru kamata noteikumi, un noteikti šī programma sāksies neatrāk par nākamā gada pirmo pusgadu. Saistībā ar apmācībām, Raimunds Aleksienko no ekonomikas ministrijas jau detalizēti izstāstīja, kas kāpēc šī programma ir. Atkal vēršu jūs uzmanību, ka atkarībā no NPU statusa ir pieejama dažādi finansējuma instrumenti. Sīkajiem mikro komersantiem 70%, lielajiem komersantiem, jo vairāk ir peļņiem 5 miljoni, atbalsts ir tikai 30%. Kontakti, nozares asociācija kontakti ir pieejami CRFLA mājas lapā. Var apskatīties un sasināties ar konkrētu projektu vadītāju. Šobrīd vērtēšanā ir trīs projekti – LIA, LIKTA un rūpniecības kamera. Arī šīs programmas ietveros būs pieejamas apmācības un atbalsts sniedz grantu veidā. Finansējuma iestāde ir 30-70% atkarībā no uzņēmuma kategorijas. Pie tam LIA, apvienojas LIKTA gadījumā, lielie komersanti nevarēs apmācīt savus darbiniekus. Kompetences centri ir noslēgti 8 līgumi, kontakti ir pieejami CRFLA mājas lapā, un šīs programmas ietvaros komersanti var veikt pētījumus gan paši, gan arī sadarbojoties ar citiem komersantiem un zinātnieciskajām institūcijām, un intensitāte atkal ir atkarīga no komersanta kategorijas, vai tas ir lielais, vidējais, mazais un mikro. Šobrīd notiek projektu vērtēšana klāstu programmā, bet finansējumu saņēmēji pārsvarā būs nozaru asociācijas, toties jums kā komersantam būs iespēja pieteikties attiecīgajai nozares asociācijā un saņemt atbalstu līdz 85%, ar nosacījumu, ka
ka jūs neesat lielais komersants. Šī programma ir paredzēta tikai MBU komersantiem. Mērķis ir dibināt kontaktu, sadarboties gan komersantiem sastarpē, gan zinātniskajām institūcijām un ar mērķi palielināt apgrozījumu, rādīt jaunus produktus un veicināt eksportu. Un paredzētam ir, kā jau minēju, uzņēmumu energoefektivitātes programma, finansējuma institūcija uz 30%. Programmas ietvaros varēs veikam būtdarbus, kam iegādāties iekārtas vai iekārtas rekonstruēt, un finansējuma institūcija paredzēta 30%. Saistībā ar audumu kolēģis izstāstīja plaši visas iespējas, kas pieejams šobrīd audumā. Atgādot, ka tie ir finanšu instrumenti veidā, ja aizdevumi un garantijas, un tā ir iespēja, jūsu ideja ir ļoti laba, bet citas komercbankas pateikts šobrīd nē. Attiecības labklājības ministriju pieļauju, ka kolēģi no NVA vairāk pastāstīs par fondu atbalstu, bet schēma ir tāda, ka ceru, ka lai ir noslēgus līgumu ar nodarbinātības valsts aģentūru, NVA ir mūsu gadījumā finansējumu saņēmējs, tomēr komersanti var vērsties NVA kā darba devēja un saņemt atbalstu, piemēram, darba vietā un jauniešiem, ar invaliditāti vai gados vecāku nodarbinātu vecpēju saglabāšanu un nodarbinātību. Tad vairāk informācijas, protams, NVA mājaslapā. Varam gadījumā ir paredzēts atbalsts atkritumu apsaimniekošanas jomā, ir izstrādāti NVA noteikumi, atbalsta intensitāte 35%, bet ņemot vairāk, ka procesi notiek šobrīd saskaņošanas šobrīd notiek saskaņošana ar Eiropas komisiju, tad ir iespējams izmaiņas, un par šo es detalizētāk nestāstīšu, sekojiet izmaiņām ceru lāmājas tāpā. Izglītības un zinātnes ministrija šobrīd ir pirmā atlases kārtība noslēgusies, notiek projektu vērtēšana, bet pašos NVA noteikumos ir paredzēts, ka atlase tiks lūdināta katru gadu. Ja jums ir ideja, ko jūs gribat pētījuma veidā, tad šī programma ir pārējums. Protams, ir atkarīga intensitāte atkal no statusa, 25% līdz 80%. Tad vēl viens moments ir tāds, ka ja pirmajā atlasē ir iesniegta projekta iesniegumi un ideja ir laba, bet šajā programmā pietrūkst finansējums, tad jūs ar šo pētījumu varat vērsties kompetences centros un saprast, ka iespējas apzināties, kādas ir kompetences centros. Un kā finansējumu saņēmējums mums ir arī Valsts izglītības attīstības aģentūra. Pieteikties var VIA līdz 30. novembrī. Un programmas mērķis ir atbalstīt pēc doktorantus, tātad cilvēkus ar doktora grādu, kuri grādu ir saņēmuši pēdējos 5 gados un veic pētījumus konkrētajā uzņēmumā. Vairāk informācijas bija mums Google. Tas ir īsumā viss. Obligāti sekojiet izmaiņām, lasiet informāciju mūsu mājas labāc ar Lāgolv. Mums ir arī reģionālas pārstāvniecības, gan Vidzemē, Kurzemē, Latgolē, Zemgolē, gan arī Vecrīgā mums ir izveidots klientu apkalpošanas centrs. Tā kā nāciet ciemos, jā, es jūs droši rakstiet man personīgi savus jautājumus uzdot. Palīdzēsim, atbalstīt.